Par spāru svētku izcelšanos precīzas informācijas nesot, tomēr Latvijā šī tradīcija joprojām tiek piekopta. Spāres jumta nesošā konstrukcija esot galvenais elements, kas līdz ar tās uzsliešanu ēkai piešķir veidolu. Arī Salaspils sporta halas būvniecību darbi ritot ātrāk kā paredzēts, un aizdītajā nedēļā pašvaldība un būvnieki atzīmēja sporta halas spāru svētkus. Kā norāda būvnieki, pašvaldības uz spāru svētku svinēšanu nemaz nesot tik naskas. Privātie pasūtītāji ļoti, ļoti strikti ievēro šīs tradīcijas. Pašvaldībām ir dažāda pieredze, valsts institūcijām arī. Bet ir arī ļoti pozitīva pieredze. Parasti jau tā tradīcija ir tāda, ka saimnieks klāja galdu. Un, nu, mūsu pašvaldībai vispār šis ir ļoti, ļoti nozīmīgs moments, jo pēc ilgiem gadiem mēs atkal esam uzsākuši vienu jaunu būvi no pašiem pamatiem līdz pat nodošanai. Ļoti sen pašvaldībā nav nekas būvēts pilnīgi no jauna. Un tāpēc mēs šo notikumu noteikti nevēlamies laist garām. Kā jau iepriekš ziņots, Salaspils noda pašvaldība no budžeta līdzekļiem, atvēlot 3,7 miljonus latu, uzsākusi vērienīga sporta centra būvniecību novadā, ko plānots nodot šī gada oktobrī. Būvniecība tiek virzās ātrāk nekā ir noteikts mums līguma grafikā, līdz ar to mēs esam par to ļoti priecīgi. Un cerams, ka arī šie darbi tādā tempā arī turpināsies, un jau rudenī mēs varēsim jau izmantot šīs zāles jau tam, kam viņas ir paredzētas. Paredzēts, ka sporta hale darbosies kā neatkarīga pašvaldības iestāde, ko izmantos sacensību organizēšanai, izglītības un sporta klubu darbam. Kā arī halē tiks ierīkoti skrejceļi, treniņa zāles un nodrošinājums komandu sporta veidu darbībai. Plānots, ka halē būs 500 sēdvietas. Kā norāda pašvaldība pēc nodošanas, šis būšot lielākais sporta komplekss novadā. Dāca Trabocka, Laura Liepiņa, Artis Supe, Pogres televīzija.